maija pēdējās piektdienas agrā rītā mēs četri ceļotāji devāmies nepilnus 7000 km garā piedzīvojumā ar motocikliem apkārt Balkānu pussalē, pa ceļam apmeklējot 13 valstis. Pirmais nopietnais pārbaudījums gaidīja jau pirmajā dienā, jo pirmā nakts bija ieplānota augsto Tatru pakājē Slovākijā. Starts pulkstens 6:00 no rīta un pēc 1283 km un 15 stundām moču mugurās galamērķis ir sasniegts. Tur sagaida piektais ceļabiedrs, kurš līdzīgu distanci vienā piegājienā mērojas no Luksemburgas. Augstie Tatri mūs 5:00 no rīta sagaida ar lielisku laiku un pasakainu panorāmu. Tālāk dodamies jau mūsu pirmā lielā galamērķa Rumānijas virzienā. Pa ceļam Ungārijā nomainot viena motocikla priekšējo kameru. Rumānijas robežu čersojam jau pamatīgā krēslā. Pa ceļam aizrunātajā kempingā neviena nav, tādēļ tumsas aizsegā iemitinamies blakus esošajā viesnīcā, kurā gan mūs uzņem negribīgi. Nākamajā dienā mostamies ar domu par slaveno Transfagara Šanas kalnu pārēju. Vakarā kempinga saimnieks, azartisks motobraucējs, apmēram 50 gadus vecs holandietis stāsta, ka pārēja vēl nav attīrīta no sniega vaļņiem un akmens nogruvumiem, un tā būs neizbraucama. Bet mums tas uzsita asinis vēl vairāk. Vakar kempingā izbaudām ar lietu speldi vietējā baseinā. Pa ceļam uz Transfagara Šanas virsotni iemēģinām pirmo bezceļu, kas izrādās grantēts ar lieliem akmeņiem klāts serpantīns starp modernās civilizācijas mazskartajiem ciemiem kalnos. Vēlāk arī pirmais ūdens pārbaudījums, šķērsojot upju gultnes. Vienam no mums tā ir pirmā reize dziļākos ūdeņos uz slideniem akmeņiem. Saspringums nav noslēpjams viņu sejā, tomēr viss izdodas veiksmīgi. Tuvojoties Transfagara Šanas virsotnei, gaiss strauji kļūst vēsāks. Ceļmalās parādās pirmās sniega čupas, bet augstāk ceļu šķērsojusi apsardzes dienesta mašīna, norādot, ka tas ir slēgts. Mūs tas neaturu un ar ziemeļnieku vēsumu traucamies tai garām. Ceļu turpinām pa šauru nomalas starp stāvu, krauju un vairākus metrus augstiem sniega un akmens sanesumiem, līdz atduramies pret milzīgu sniega sanesumu. Pavīd ideja ceļu atrakt. Sāks lāpstas meklēšana vietējās būdās, taču neveiksmīgi. Ar kājām sasniedzam pēdējo slēgto tuneli, dzels vārti ir ciet, bet mums izdodas tikt iekšā. Kārtējo piedzīvojumu garšu esam izjutuši un pēc vairākām stundām dodamies pa to pašu ceļu lejā. Pa ceļam sastopot vietējos ganus ar prāvu ganāmpulku, kas apturējis visu satiksmi un suņu dzīts lēnām slāj mums pretī. Transfagara Šanas pārējais satiksmei tiks atvērta jūlijā. Tā sprieda vietējie, bet precīzi neviens nemācēja atbildēt. Transfagara Šanas ceļš Rumānijā aptuveni 90 km garš līkumots ceļš, kas ir otrs augstākais asfaltētais ceļš valstī augstākajā punktā pārsniedzot 2000 metru. Tas šķērso Karpatu kalnus un laiku apstākļu dēļ ir atvērts tikai vasaras sezonā. Ceļš militārām vajadzībām tika izbūvēts 1970. Gados diktatora Nikolaja Čaušesku laikā. Saskaņā ar oficiāliem datiem būvniecība prasīja 40 cilvēku dzīvības, taču neoficiāli tiek runāts par simtiem bojāgājušo. Raidījums Top Gear pēc izmēģinājuma brauciena 2009. Gadā to nosauca par labāko ceļu pasaulē. Vakarā kempingā mūs gaida vēl viena negaidīta un patīkama tikšanās ar slavenā slovāku motobraucēja Stefana Svitko mehāniķi, kurš tikko atgriezies no Hellas rallī Grieķijā. Svitko šogad pasaulē grūtākajās motorsporta sacensībās Dakarā izcīnīja otro vietu kopvērtējumā. Šeit nosprožam mūsu nākamo lielo mērķi – Buzludžu, Balkānu kalnos, Bulgārijā, kuru komunistiskā partija savulaik uzcēlusi milzīgu partijas centrālo ēku, kas atgādina nezinām lidojošo objektu jeb NLO. No rīta veicam trekingu pa vienu no iespaidīgajiem kalnu kanjoniem,
bet vakarā mūsu nokrautie moči uzvarās satiksmes sastrēgumos Rumānijas galvaspilsētā Bukarestē. Nākamajā dienā pa pasakainu kalnu ceļu sasniedzot iepriekš apspriesto objektu Bulgārijā, mūs pārņem neatvairāma vēlme un apņemšanās to izpētīt kārtīgi, neskatoties uz to, kā apmeklētājiem tas ir slēgts. Buzluģas virsotne Balkānu kalnos ir 1441 metru augsta un atrodas aptuveni 200 km attālumā no galvaspilsētas Sofijas. Ēka, kas tika izmantota kā komunistu partijas mītnes vieta, tika uzbūvēta 1981. Gadā. Būvniecībā piedalījās 6000 cilvēku, pēc režīma sabrukuma tā pamesta. Pa šķirbu aizneglotajās durvīs ielaužamies iekšā, tiekam līdz iespaidīgajam amfiteātrim, kas pārsteidz ar savu grandiozo izmēru un vēl saskatāmo reiz bijušo krāšņumu un pompozitāti. Bet vēlāk bruņojušies ar pieras lampiņām, uzejam tumšu šahtu, pa kuru uzrāpjamies torņa pašā smailē. Bulgārijas-Grieķijas robežu nākamajā dienā šķērsojam pērkona negaisā, bet pēc pāris stundām jau sasniedzam Egejas jūru, kur jau šortos cepamies 30 grādu temperatūrā un izbaudām lieliskas pusdienas pludmalē un arī peldi. Tālāk virzamies uz Albāniju. Tirāna sagaida ar haotisku satiksmu un navigācijas problēmām. Kolorīta pilsēta ar fantastisku sniegotu kalnu fonu un off-road elementiem blīvi apbūvētajos piepilsētas pauguros. Vakarā iepriecinām sevi ar albāņu virtuvi un bagātīgām vakariņām, bet restorāna rēķins pārsteidz vēl vairāk pozitīvi. Gar Adrijas jūras piekrastes kalnu ceļiem dodamies tālāk uz Melnkalni un Horvātiju, kur pavadām pirmo pilno brīvdienu no braukšanas. Apmeklējam arī vienīgo lielo klasiskā turisma galamērķi mūsu ceļā – Nacionālo parku Plitvices ezerus. Mājupceļā iebraucam arī Zaļajā Ungārijā, vēlāk Slovenijā viens no ceļa biedriem saķer vīrusu un plus 23 grādu siltumā ar moci brauc trīs jakās, vēja necaurlaidīgajā lietustērpā un ar ieslēgtu stūres rokturu apsildi. Pēdējais lielais pieturpunkts – Bratislava. Vēl viena nakts Varšavā un pēc divām nedēļām esam atgriezušies Rīgā. Mūsu sasirgušais biedrs vakarā atsūda ziņu, ka mājās paradies ar 39 grādu temperatūru. Šādā stāvoklī viņš visticamāk bija braucis divas dienas, jeb apmēram pēdējos 1400 km. Divas nedēļas paskrēja vējas pārņiem. Aprakstīt visas gūtās emocijas un izjūtas, ceļojot ar motociklu, nav nemaz iespējams. Ik pa laikam galvā uzplaiksnī kāds piedzīvojumu mirklis, kas uz brīdi ļauj izrauties no ikdienas darba ritma. Un ir pilnīgi skaidrs, ka pēc kāda laika mēs visi atkal ļausimies jaunai avantūrai ar saviem dzels rumakiem.